paskaties, viņš jau pats nāk ārā. Tas nevar tik ilgi sagaidīt. Kroķis, draugi, mīļā ir situācija. Hello people on the internet. Mēs aizbraucām uz Fitman Lab un ieķērām aizmugurējo kītu, tā kā moksim virsum viņu. Un mērīsim un liksim kopā visu, jo mums jāgatavo mašīna, lai viņu uztaisītu feināku. Līdz ar to šis viss pēc tam pasākums ir jālabo, jāsamaina precīzāk un kaut kā tā. Močiem virsum vienkārši. Kontekstam, tad ņemam nost uzdekas un sākam fleksēt. Un sākumā vispār jānoņem diski, lai nesačukrētu diskus. Tā kā ceļam augšā mašīnu, ņemam no stratus un fleksējam. Arī tu! Vai es augstāk līdz Vajag? Vajag kaut ko atzīmēt. Es tā kā neesmu vairs 16-gadīgs cilvēks, un Reins netik, vairs mēs necenšamies šādi darīt. Es neredzēju, vēlreiz parādīt. Šādi? Es neredzēju, vēlreiz parādīt. Oi! Ah, tu ir krīsa! Tur ir vēl viens uzgrīzis! Tu nopietni! Ja? Vēl viens! What do you mean? Džek? Dāmas. Tā kā no zavoda. Laurīt, patīk skrūvēt mašīnu? Jā, Jā? Pie šitādas mūzikas ir īpaši? jā, labāk. Nomierināts. Skaisti. Labi, neklaķins. Tur ir vēl. Kurš liek oriģinālo atpakaļ? Es rādīšu ar pirkstu. Es zinu, ka es ņēmu bambe. Ej malā, man tev nevajag. Tagad? Tev atskrūvēt, Jā, visi var. Tur rauj nost to bamperu. Poštis! Pampierēs minus! Ev. Ir M-bumpers, es zinu, jāsavāc. Tur stūrī ir M-bumpers. Redz virsū ātri. Man jau jāpārbauda, vai viņš tur vispār nāk kaut ko uzvar. Nāk, nu viss kārtībā. Jā, tikai tu neesi caurmulds. Nē, pak, zinu, nevis mīnusiņi, bet pagarinātāji. Tur nevar tik lielu nevajag. Tur ir viens caurums tikai. Jā, tur ir šis viens nelaimīgais caurums, pa kuru... Paskaties, viņš jau pats nāk ārā. Lietuvieši. Tā mašīna pa daudz jau lietuviešus izbaudīja. Ir labi. Safety first. Hell yeah! Te tāda mērķis notiek tik ātri viss. Holy guacamole. Šitais tiešām ļoti ātri viss notiek. Jā. Bet episki. Kroči, kas ir visu šito mastiku ārā tagad? Visi safleksēts vienā pusē, visi salikts. Ir arī uzlikts divnieks plants un uzlikts arī rats. Izskatās nereāli. Vēl otra puse. Tad var likt kopā visu.
Laid ātrāk, mēs taču nevaram tik ilgi sagaidīt. Kāds traktors? Jo, kudī vajag zemāk. Tur ir bogu dievs. Parādās tramvaja atspers labās. Tu sturi. Nav, tas ir teļ amīšiem, tikai kaučiks. Mums šodien ir uzdevums noņemt uzlikas un salbot visas rūsas vietas, kas mums ir aizmugurē. Saslīpēsim pilnīgi visu sākumā un pačakosim, cik slikti mums tā aizmugure ir, cik ļoti mums vajadzēs viņu labot. Ceļam augšu aizmuguri, ņemam no stratus, ņemam no uzlikas, ņemam fleksi rokās un slīpējam visu rūsu nost, jo te ir ko paslīpēt visticamāk. Un jā, šodien mēs cīdīsimies principā ar šo. Te ir viss rūsā, to ņemsim no uzliku. Un tad jau visu sāksim slīpēt nost. Pirmkārt sāksim jau ar to, ka šis pasākums arī noteikti būs jāslabo, jāuzliek atpakaļ taisni, jāuztais tāda arka cieta, lai neiet dubļi iekšā, bet vēlāk nesarūsē vēl šis viss slānis, bet visticamāk, ka šodien to nē, to citu dienu, bet šodien, ko es gribu mēģināt šito visu, slīpēt toļu nost un skatīties, cik drausmīgi, cik slikti šeit viss ir. Nu jā, tā kā, es nezinu, es domāju, varbūt vēl nesākšu, nejaukšu otru pusi ārā, bet sākšu slīpēt jau šito pusi visu nost, slīpējam, skatāmies, un tad sākam varbūt sagatavot vienkārši priekš metināšanas šito daļu, jo citādi uzlika vispār neturējās. Te nekā vairs nav. Un te ir vispār baigi lielāka aka, es nesaprotu kādēļ. Tā kā es saprotu, varbūt no šejienes viss līd iekšā un iepilst te iekšā, bet kāpēc te viss paliek. Pašlaik šāda mums tā situācija ir. Zāģēsim ārā līdz šejienē plus mīnus, pa šejienu augšā, tad te lejā un tad pa pašu apakšu, lai visu šito izņemtu ārā. Un tad jaunu es jau esmu kaut kā uzlocījis, sagriezis, tad plus mīnus, šitā ies apakaļ virsū, un tā arī būs labi. Tāpat arī noteikti būs jādara otrā pusē, jo otrā pusē ir ļoti līdzīgi, bet es nezinu, kā tur būs precīzāk, jo te arī nav labi. Ņēmam fleksi rokās un zāģējam ārā šito pusi, lai pēc tam vēlāk varētu iemetnēt. Saku skatītājiem, ka tas nav kārtas. Tas nav kārtas, tas ir Pikachu kaut kāds. Nereāli, Džeki! Un dāmas un kungi, look at this! Man bija ļoti liels domas, vai tagad uzreiz otru pusi taisīt. Tad es izdomāju, tikko jāļauc ārā un jāčinī, un rītdien atbraukšu ar Ričuku šeit un pabeigsim līdz galam to visu, kas būs jāizdara. Tā kā jaucam vaļā otru pusi un fleksējam ārā un slīpējam, ko tur jāslīpē. Es jau posieties, kāds esmu meistars. Te visu salaboju, bišķiņu kā mierīts un tā, jo te bija ļoti slikti. Tad es šito bukti viņu bišķi padauzīju no šitā mazā caurmiņa, ja? To, ko mēs pirmīt rādījām. Es nezinu, vai es tā vēl varu kaut kā viņu salabot, bet špaktelis dara brīnums, diemžēl. Kaitai. Tā kā jaucam vaļā šito pusi un skatāmies, cik slikti tur ir.
long story short, iepriekšējā diena pilnīgi visu. Man sanāca vienkārši špaktelēšanā, slīpēšanā, vēl špaktelēšanā, slīpēšanā. Tad tikai mēs pašā vakarā tikām pie krāsošanas. Cik nu krāsošanas vienkārši nopūtām pašlaik ar baloniņu, jo mēs gatavojam to mašīnu kaut kam. Mēs esam šodien ieradušies atpakaļ. Šis ir viss izžuvis. Un mums ir sanācis kaut kas šāds. Vismaz te vēl ir bukti joprojām, bet tas nekas. Tā ir drifta mašīna. Nav par ko uztraukties. Nu, tā kā šeit viss ir izžuvis, mēs beidzot varam šeit visu likt vienkārši kopā. Tā kā liekam kopā un skatāmies, kā izskatīsies. Ļoti labi. Mēs esam salikuši visu aizmuguri. Tagad jau tā aizmuguri bišķi labāk izskatās, tā kā nu. Uzlikām bodykītu virsū, sačinījām visu aizmuguri, cik nu varējām sačinīt. Palika vēl uzlikt mums bākas vāciņu. Šis viss vairāk un mazāk tika gatavots, jo pēc nedēļas un pāris dienām mēs vedīsim šo mašīnu krāsot, tā kā atstājam kādu komentāru, kā tev šķiet, kādā krāsā mēs šo mašīnu krāsosim. Un līdz ar to, ar šo mēs arī beigsim. Ja tu vēl mums neesi piesakojis, tad noteikti piesako un atbalst mūs kā kontenta veidotājus. Atslēj patīk pogu, like pogu, visu to foršo pārējo un tiekamies jau nākamajā.